Re, viss ēters ir te! Lai gan Jēkabpilī pēc nedēļas nogales cīņas ar Daugavu daudzi pilsētnieki savās mājās vēl nav atgriezušies, pilsēta šodien centās atgūt savu ikdienas ritmu. Rīt stundās ielas gan vēl bija klusas, bet ūdenim atkāpjoties un to sūknējot no ielām Daugavas labajā krastā, satiksme atkal atjaunot Rīgas ielā. Kā Jēkabpils šorīt modās, līdz sekoja Dinija Jemeļjānova. 8:00 no rīta pilsētā vēl valdīja pirmdienas rītam neraksturīgs klusums. Pēc nogurdinošās nedēļas nogulas vieni no pirmajiem jauno darba cēlienu sāka pašvaldības policisti. Pretī iecirknimi sestdien uzstādītā Latvijas mobilā telefona pārvietojumā bāzes stacija tur pārbaudīta pamatīgi. Darbīgākajā naktī saņemti apmēram 112 zvani. Taču, ja aizvadītajās diennaktīs cilvēki lūdza padomu vai palīdzību, kā prātīgāk atstāt mājas, tagad kā tajās atgriezties. Cilvēki zvana, mēs atļaujam, protams, identificējot viņu, atļaujam pieiet pie saviem īpašumiem, kuram pagrabu jāizsūc un kādas mantas jāiznes. Šī uzraudzība tiek veikta vakardienas gadījums. Šīnī visā laikā pienā parkā gribēja nozet lampiņas. Bezkaunas cilvēki. Uzraudzīt kārtību aplūdušajā pilsētā palīdzēja arī kolēģi no Daugavpils un Jelgavas. No pēdējiem atvedoties atskan novēlējums, lai Lielupe neaplūst. Jēkabpils policisti tikmēr sāk apzināt iesniegumus, kuros iedzīvotāji atteicās evakuēties. Lai gan labajā krastā atrasties kļuvis drošāk, mājās vēlas atgriezties visi. To pie kafijas tāsas pārunāja arī Jēkabpils otrajā vidusskolā jau trešo nakti aizvadījušie. Es braukšu uz darbu, braukšu mājam, teiksim, ja pabaru kakeni, tie visi darbiņi. Un tad atgriezīsim mājas un viss, teiksim, sekosim viss, kas notiek, ja nesteidzīgi, piesardzīgi, teiksim tā. Bet domas jau visas jau ir darbiņa un visas domas jau ir mājas. Aizvadīto nakti skolā pārlaida nu jau vairs tikai 6 cilvēki. Sociālajos tīklos aizvien kāds piedāvā naktsmājas arī tuvākajās pilsētās vai ciematos. To, ka daudzi no pilsētas ir izbraukuši, līdzina arī bērndārza Zvaniņš, direktoris novērotais. Šorīt ieradušies mazāk bērnu nekā ikdienā. Šī ir viena no trim izglītības iestādēm, kas vienīgās skolā šobrīd strādā. Bet par dežūrgrupiņu slēgto bērndārzu apmeklētājiem intereses nav. Ziniet, nav bijis pat neviens zvans. Es visu laiku ar telefonu rokā staigāju, lai kādu zvanu nepalaistu garām, varbūt kādam ir vajadzīga palīdzība, bet nav. Es domāju, ka šeit ir tā drošā saliņa, kur bērni var atrasties, un par visu ir padomāts. Durvis šodien ikdienas režīmā vēra arī veikali lielākā daļa valsts un pašvaldības iestāžu. Jēkabpils reģionālā slimnīca atsākusi pieņemt pacientus pilnā apjomā. Dīnija Jemļanova, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.